Re, viss ēters ir te! Lai gan lauksaimniecības zemes tirgus Latvijā ir ļoti regulēts, dažādi uzpircēji mēģina izveidot schēmas, kā šīs teritorijas no tirgotāja iegūt par lētāku samaksu nekā reālā tirgus situācija. Jā, un pirmspirkuma tiesības uz lauksaimniecības zemi būs zemes nomniekam vai Latvijas zemes fondam. Tomēr uzpircēji cenšas šo noteikumu apiet. Kā tas notiek un kā neiekrist vieglas peļņas tīkotāju izliktajos slazdos? Par to vairāk mūsu kolēģis Ulds Birziņš. Lauksaimniecības zemes tirgus ir ļoti regulēts, tomēr arī pārdodot un pērkot šādu zemi, eksperti iesaka gan pārdevējiem, gan pircējiem noskaidrot reālo tirgus un zemes stāvokļa situāciju, lai darījums noritātu bez problēmām. Ik viens pircējs, kurš vēlas pelnīt naudu šo zemi apsaimniekojot, ar lielu varbūtību prasīs veikt novērtējumu. Vērtējumā pašā tiek iekļautas informācija arī par apgrūtinājumiem, par liegumiem, par ražības ballēm, kas ir ļoti svarīgi lauksaimniecības zemēm, kā arī tiek aptuveni noteikti aptuvenā tirgus vērtība. Pārdevējam jāsaprot, ka lauksaimniecības zemi var pārdot lauksaimniekiem. Ja pircējam kā juridiskai personai kopā ar pērkamo zemi ir 5 hektāri lauksaimniecības zemes īpašumā vai kā privātpersonai 10 hektāri, tad pirkuma tiesības uz lauksaimniecības zemi būs zemes nomniekam, kā arī Latvijas zemes fondam. Zemes fonds iegādājas tos īpašumus, kurus kaut kādu iemeslu pēc, piemēram, privātpersonu vairs nevēlētos apsaimniekot. Un mēs tad viņus cik vien var ātri laižam atkal tautās un, piemēram, kāds cilvēks, kurš grib saimniekot laukos, bet kuram vēl nav tik daudz, tik liela rocība, lai iegādātos, var nomāt. Zemes fonds novērojas, ka pēdējā pusgada laikā aktivizējušies negodprātīgi nekustamā īpašuma uzpircēji. Viņi mēģina iznot schēmu, cenšoties apiet pirmpirkuma tiesības. Viņi piedāvā nevis visu darījumu veikt vienā līgumā, bet veido schēmas, piedāvā sadalīt vairākos līgumos, uzreiz parakstīt visus līgumus, bet iesniedz, piemēram, uz pirmpirkuma tiesību izvērtēšanu tikai vienu līguma daļu par kaut kādām domājumām daļām. Starpnieki ir gatavi, ka pārdevējs pēdējā brīdī darījumu atsauks, jo aizdomas par schēmas esamību pamanīs vai Latvijas zemes fonds vai kāds cits. Ja cilvēks ir saņēmis kaut kādu rokasaugu par šo darījumu, viņam pieprastu atmaksāt. Bet bieži vien jau šie cilvēki, kuriem vajadzēja, kur steidzami piekrit pārdot, ja, un tajās domājumas daļās un saņēma šo rokas naudu, viņi jau to naudiņu ir iztērējuši. Vēl ir tādi gadījumi, kur arī jāuzmanās ar domājumām daļām. Šajos gadījumos parasti netiek atrunāts, kas tieši tiek pārdots no īpašuma. Ir vienkārši domājumās daļas. Un jau uz īpašuma ir arī dzīvojumās ēkas, kur paši šie cilvēki dzīvo reāli. Viņi pārdod, jūs kā cilvēks, jūs pārdodat domājumās daļas, jūs pārdodat arī daļas no savas mājas. Un šādā veidā var pazaudēt arī savu dzīves vietu. Zemes fondā novērots, ka šāda gadījuma notiek visā Latvijā ar mērķi lētu iegūt īpašumu, pēc tam to pārdodot par krietni dārgāku cenu. Veicot zemes pārdošanu, eksperti iesaka nekad nesteigties ar līgumu parakstīšanu un nepakļauties pārdevējas spiedienam. Pirms darījuma var apvaicāties zemes fondam, izpētīt reālo tirgus situāciju, aprunāties savā pašvaldībā. Jebkuru īpašumu pārdodot, ir pēc tam, ja tā ir fiziska persona, kā privāta persona ir pārdevis, tad ir jāmaksā kapitāla pieauguma nodoklis. Un par lauksaimniecības zemi ir tā, ka, ja pārdod Latvijas zemes fondam vai ja pārdod lauksaimniekam, tad par lauksaimniecības zemi šis nodoklis visticamākais nebūs jāmaksā vispār. Ja zeme tiks pārdot starpniekam, tad 20% no darījuma summas būs jādod valstī. Ulds Birziņš, Mārtiņš Šalmis, Latvijas televīzija.